2020. Gada 3. februārī ir termiņš Norplus programmas projektu pieteikumu iesniegšanai. Norplus programmā var piedalīties jebkura iestāde, organizācija, uzņēmums, nevalstiska organizācija, kuras darbība ir saistīta ar izglītību un kas vēlās sadarboties ar partneriem Ziemeļvalstīs un Baltijas valstīs. Norplus programma atbalsta relatīvi nelielus, taču, kā to pierāda līdzšinējā prakse, interesantus un noderīgus projektus, kas veicina pieredzes apmaiņu un sadarbību programmas dalību valstu starpā. Tās ir Ziemeļvalstis, Islande, Norvēģija, Zviedrija, Dānija, Somija. Tāpat arī programmā piedalās Grenlande, Fēru salas un Ālandes salas un Latvija, Lietuva un Igaunija. Baltijas valstis piedalās programmā uz līdztiesīgiem pamatiem. Jāuzsver, ka Norplus programma ir sadarbības programma, kuras ietvaros visi partneri sadarbojās uz vienlīdzīgiem principiem, meklējot kopējus risinājumus aktuāliem izaicinājumiem izglītības jomā mūsdienās. Latvija pilntiesīgi iesaistās Norplus programmā jau vairāk nekā 10 gadus. Jāsaka, ka par programmu ir tāda diezgan pastāvīga un stabīla interese, un šobrīd situācija ir tāda, ka lielākā daļa no iesniegtajiem projektu pieteikumiem tiek atbalstīta. Kā jau atzīmēju, Norplus programmā projekti nav lieli. Ja mēs runājam par šo projektu budžetiem, tad tie ir sākot no dažiem tūkstošiem līdz dažiem desmitiem tūkstošu eiro. Taču programmas īstenotāji, Ziemeļvalstu ministru padome un tie, kas piedalās programmas administrēšanā, tā skaitā Latvijā tā ir Valsts izglītības attīstības aģentūra, priecājās par to, ja programmā iesaistās jaunas organizācijas, iestādes un uzņēmumi, kuri līdz šim tai iesaistījušies vēl nav. Un mūsuprāt, Norplus programma ir ļoti laba tieši iesācējiem, jo projektu gan sagatavošanas un īstenošanas nosacījumi ir maksimāli vienkārši.